Ar mīlestību veidots bērnu preču veikals Baby Mart piegādāvā iegādāties visu mūsu mazajām atvasēm. Ieskaties internetveikalā babymart.lv. Baby Mart ir bērnu preču interneta veikals, kurā piedāvājam preces jaunajām māmiņām, mazuļiem, aptuveni vecums līdz 5-6 gadi. Pat esmu māmiņa trīs meitām, līdz ar to piedāvāju preces, kad zinu, kas ir labākais bērniem vajadzīgs, interesantākais un arī drošākais. Preču klāsts ir diezgan plašs, sākot ar autokrēsliņiem dažādiem, ļoti daudz dažādi ratu veidi, visādi veidi ritenīši. Jaunajām māmiņām piedāvājam krūtis sūknīšus, kas atvieglo ikdienu, kā arī dažādi veidi džemperīši, kas liek māmiņām justies īpašām. Mums ir pieejama daudz un dažāda produkcija, kas ir speciāli izlasīta mazuļiem un māmiņām, tā lai būtu nodrošināts, attīstīts mazulis, un māmiņa varētu darīt savus ikdienas darbus.